Katrai goji savu pasi, un pasēji, nu, gan numurs, gan vārds. Un tad dažreiz ir grūti pat viņu izdomāt to vārdu, un cilvēki sēž stundā un gudro. Ja vārdam jābūt ir ar to pašu burtā, kur sākās mācas vārds. Pieņemsim, ja tā bija Abava, tad tev jāizdomā uz burtā A ir vārds, pieņemsim, nu, Anna, ja teiksim, vai Anete, vai Ausma. Un ja ir daudz govju, tas nozīmē, ka vārdu krājums ir izsmeļās drīz, vai ne? Pieņemsim, tādu burtu uz... Jā, tad jāņem gan drīz vai Wikipēdijas palīgā, jā. Nu jā, tas bija tāds diezgan nopietns trieciens, jo īstenībā strauji kritās cena. Dabiski, kad vajadzēja mainīt gan saimniekošanas stilu, gan attieksmi pret visu to, kas notiek saimniecībā, piekopt kaut kādu taupību. Nu, dabiski arī strādāt ar saviem cilvēkiem, lai viņi īsti saprastu, īsti, kas noticies un kādas tam varētu būt sekas. Un īstenībā tās izmaiņas ir diezgan lielas. Nu, dabiski arī, kur rezultātā ir arī zaudēt piena daudzums, izlaukums, jo tā konsolidēšana vai tie taupības pasākumi, kas tika ieviesti sakarā visu šo lietu, bez šaubām nav palikuši bez sekām. Piena izlaukums arī mazinājies. Nu, cenšamies nemazināt strādniekiem algas, lai cilvēki neaiziet. Nu, darām visu, ko vien varam, lai it kā saglabātu to stāvokli tādu, nu, daudz maz stabilu. Nu, parasti saka tā, ka te ir gan labā, gan sliktā ziņa. Parasti krīze nekad nav mūžīga, bet mēs nezinām tomēr tā sliktā ziņa, ka mēs tomēr nezinām, kad viņa beigsies. Vai ne? Nu, teiksim, to datumu neviens nevar nosaukt. Nu, vērojot globālos notikumus un situāciju ap visu to, kas notiek ap Krieviju un ap Eiropu, nu, rādās, ka tik ātri tas nebeigsies. Tātad, nu, no mana skatu punkta, nu, pusgads ar garantiju. Jo kas ar Krieviju būs? Tur vispār liels jautājums ir. Bet kas attiecās uz zemo cenu, pusgads tāpēc vien, kad, lai atrastu jaunus tirgus, nu, nav tik ātri. Nav tik ātri veicam pasākumu, tie nav kaut kādi operatīvi vai kaut kādi ātri tur sarunāt kaut ko vai kaut ko tādu. Tas ir ilgstošs darbs un tas notiek pakāpeniski. Nu, risinājumi bez šaubām ir dažādi, vai ne, teiksim. Varētu būt, nu, bez šaubām ir tā pati konsolidācija, tā pati tie paši jautājumi par to taupību. Tas ir viens. Tas viss ir piena pašizmaksa, un tas ir vienīgā vietā, ko es varu operēt. Tas ir piena pašizmaksa. Un ja es varētu piedalīties to jauno tirgu meklēšanā, es bez šaubām piedalītos, vai nekaut, jo es zinu, no tā arī atkarājās man eksistēt. Bet, nu, tā nav mana. Nav mana kompetence un nav mana spēkos to darīt. Un tā ir atkal tā bezspēcība, ka man ir vienkārši jānoraugās to, cik spējīgi būs, pieņemsim, gan šie tirgotāji, gan šie pārstrādātāji, gan pārējie visi tirgus dalībnieki, kas attiecībā piena strādā, cik ātri viņi spēs atrast sev draugus, paziņas, partnerus, nu, saucam viņus kā gribam, pircējus tam savai precei. No to cilvēku loka, kas nav Krievija. Par govju veselību runājot, tur jābūt ļoti uzmanīgiem, bez šaubām. Nedrīkst konsolidēt nekādā gadījumā ne uz vitamīniem, ne uz mikroelementiem, ne uz tādām, kas arī dārgas lietas, bez šaubām. Tu vari konsolidēt, es nezinu, tiešām uz energoresursiem un, nu, uz tādām lietām, kas saucās, nu, kopīgā barības deva, bet zinām, ka tuvojās ziema un tā tālāk, un enerģija viņiem jādod ik klāt, un obaltums jādod ik klāt, un ir ļoti daudz lietas, kas jāpērk. Un tu vari it kā ietaupīt,
bez šaubām tu vari dabūt pēc kaut kāda nākošā laktācija atpakaļ stipri atcitiem par to, vai ne? Tas parādīsies govs veselībā, ražot spējā, atražošanā, nu, bez šaubām tas ir liels risks. Skaidrs, ka labāk ir dzīvot un ražot pienu tad, kad viss kā pietiek, ne? Kad ir labklājība un kad ir laba cena un tā tālāk.